jautājums, kāpēc mēs te esam? Pirmā doma. Kopā ir sanākuši līdzīgi domājoši, labi cilvēki, atceroties pagātni un domājot, kā to aiznest tālāk nākotnē. Katrā ziņā ķēniņš Visvalds varētu šodien gavilēt, jo Jērsikas valsts austrumu gals ar rietumu gali ir apvienojušies. Kā tas te iznāca? Iznāca, protams, tas diezgan nejauši. Jo 2009. Gadā lietuvieši paņēma un nosvinēja 1000 gadu. Un, protams, interesē, kāpēc te, kas tad tā pa 1000 gadi, jo nu, Mindauga valstī vēl 800 nav, ja? A kas tā, kas tā tāda? Izrādās hronikā teksts, Mūks Bruno atnāca pie lietuviešiem, sāka sludināt kristīgo ticību, viņi viņam iesita ar koku pa galvu, viņš atdeva dvēseli tam kungam. Viss stāsts, bet pirmo reizi lietuvieši minēt, uzrakstīts ir viņu vārds. Nu, un tad, kad lietuviešu izstādes atklāšana bija 2009. Gadā Rīgā dekoratīvās mākslas muzejā, nu, tas man tāds stipri iedvesmoja, tā bija ārkārtīgi bagāta izstāde. Brīnišķīga 5 kg smaga grāmata bija arī izdota šim gadījumam. Nu, es metos pie interneta un pie hronikām un tagad sāku meklēt, jo man tagad, zinām, mērā skaudība. Ja? Nu, tad trāpījās pat priekšā 2013. Nestora hronika pagājušo laiku stāsts, ne, datēts ar 1113. Gadu. Un tur nu pirmo reizi šis vārds latgaļi ir uzrakstīts, nu, vai nu uz pergamenta, vai uz papīra, labi, vai uz bērza tās, man spēc vienalga, bet viņš ir uzrakstīts. Protams, vēsturniekiem un arheologiem ir daudz senāks skatījums uz senajiem latgaļiem. Un tāpēc es te uz dažiem te esmu dusmojies, kuri man te tūlītās pievilka, kā es šo ideju par latgaļu vārda 900. Gadskārtu pasludināju, tā viņi sāka rakstīt latgale 900. Tā centos visus apstādināt, lai tāds muļķības netais, jo mēs viņu zinām daudz senāk. Nu tad sanākuši esam, nu, lai laimiņa un pērkons palīdz. Šodien pie mums ir arī viesi, kuru vārdu tad visbiežāk cilvēki saista ar senajiem latgaļiem no mūsdienu Latgales. Un tad arī viņi vēlas ko teikt. Lūdzu, Mārķis Rumaks. Sveicīnci, veseli visi klotesoši cilvēki, kas ir sanokuši uz itū pasaukumu. Pirmam kortam es gribētu pasacēt pateicības vordus Daumantam, kai idejiskām tāvam, kai senu latgaļu rūtu kaļējam, mokslinīkam, entuziastam, viesturis pietnīkam. Un mums ir lauls prīks būt itē
āraišos uz senos latgaļu zemes un kopā senī latgaļu pieceteši mēs varam kopā nosvinēt itos svātkus. Nu, un es porstovu Kroma kalna broļisti, nu, Latvijas šodā tas būtu Krama kalna brālība, un mēs esam tāda entuziastu, var sacēt, grupā, kas rekonstruēja un mēģināja rekonstruēt pagaidām. Mēs esam tikai jauni īsoci, mēģinām rekonstruēt senos latgaļus, pieteimjūs viesturi un tarpus, tradīcijas un sadzēvis dažādas lītes. Un kas mūsu arī tāds vīdus svarīgam uzdevumam ir veidot saiknis starp akademisko zinotni un sabiedrību. Jo joprojām ir dažādi stereotipi par latgaļiem un latgalīšiem, tas viss tiek jaukts. Visam Latgulā ir tāds uzskats, nu, kad pajam gromotu, tī cilvēki, kas mūs orientējās, ir tikai paviršē apskatos, ir domāju, ka kaut kaut latgalīši bija īkarojuši tos teritorijas, daudz plošok, un tad jūs kaut kādi ļauni ienaidnieki ir atspīduši redz mūsdienu Latgales teritoriju. Un no otras puses citrādi vidzemnieki brīnos, ka pasaka ārējušu pilī, tad dzīvojuši Latgarī, saka, kā tā var būt, kādi te Latgari varēja dzīvot. Nu, ka itā vienmēr ir bijuši pīsim, vidzemnieki. Un tas ir stereotipu, mēs arī to gribam laust, un mūsu kā galvenī rūkas gromatas, protams, ir akadēmisku un profesionālu viesturnieku gromatas, dažādi meistri, pīsim, kā Daumants, kas mūsim palīdz, mūsim vērstīs pie tos senatnis izpietēt un izprast. Un cilvēkiem ir, vienmēr cilvēki uzdod tādu vaicojumu. Nu, kurīnes es esmu, kas ir mani senči, un kas ir mana dzimta, un atbildes uz itīm, līkās itī ir vienkoši jautājumi, bet būtībā atbildes uz itīm ir cieši fundamentālas. Un cilvēks, kurš pareizi atbild, es, protams, droši dzīvoju savā zemī, jam ir stabils pamats, jam ir saikņa ar savu viesturi, es ir porlīcinots par savu un savu tiviņīku un bārnu nokūtni. Un cilvēks, kas atbild nepareizi, tas ūtrēžok, es pazaudēju pamatu zem kojam un parasti tādi cilvēki pīzavīnojās kosmopolītu un marginālu grupām. Un tīši mēs gribam atrast to pareizo atbildi. Par to mēs arī pietam to viesturi un mēģinām atdarinot senu pīsim latgaļu tārpu. Jo, pīsim, es uzskatu, ka mētiņus un sīvītis senā latgaļu tārpā ir izskatos brīnīgi. Es izskatos viskaistokais tārps mēti un sīvītam. Tas ir tīši senais latgaļu tārps. Tas paroda latgaļu uzskatu par skaistu, par jūs pasaules uztverē, un tas, kas ir estētisks, un tas ir cīši svarīgi, nu, mūsim tas caur itū mēs izprūtam vairāk itū viesturi un pīzaskaramīs tivoki tai viesturē. Nu, un mūsu, tot, gribētu pastāt par mūsu bīdrēbu, mēs būtībā kotrs, nu, mūsim senjok dzīvo atsevišķi, un mēs pietējām itū viesturi un interesējamies, bet tot sanoca tai, ka mūsu Aleksandrs Lubāns, kas ir mūsu pilskungs, jis soka celt viens pats, soka celt pili. Nu, es sokumā viens mani, mums draugs, Ivars Logins, pastāk, ka nu, ir cilvēks, kas cel senu Latgaļu pili. Nu, es domāju, nu, ir, protams, cilvēki, kas izgudoja mūžēgos dzīņējus, kas nu, traktora taisa helikopteri vērtēdas lītas. Bet, nu, kad es īpazinu, tas ir audzēk adekvāts cilvēks. Un būtībā jis mūs apvīnoja. Un mēs, nu, tagad esam Latgalā var sacēt gandrīz viņiegi teidi, kas uzdarbojas ar senu Latgaļu viesturis pietiešanu un arī es gribētu pastāt tādu lītu, ka, nu, kas ir Latvija. Latvija, protams, ir dažādi regioni, dažādas cilvēku grupas, tautības, dažādas valodas, un tu mēs varam salīdzinot ar tādu instrumentu kā kūkļi. Protams, pīsim, suiti runā vīnā valūdā, Latgalā ir senis jau rakstiebas tradīcijas, runāja citā valūdā, bet viss itas ir, ka Latvijas visā kūpējā, itas ir, ka dažādas skanūšas steigas, un visas jūs izveidoja to, kas ir mūsu Latgalā.
Un katrai to reģionu atšķirības jos ir tas eistais. Latgaļiem, pīsim, latgaļu eistais latviskums ir tieši latgaliskums. Un, piemēram, ir purprasta kaut kāda vīno, latgales vīnošana, kur uzskata, ka tas ir kaut kas, vai arī daudzi paši latgaļi. Tu uzskata, ka tas ir nevajadzīgs, ka mūsim jopaliek nu, par latviešu valodīgiem. Būtībā ir paliek ne par latviešiem, bet tikai par latviešu valodīgiem, kā krīvalodīgi vai angļu valodīgi. Un tas tieši mūsu itamā darbībā ir svarīgi tas, ka mēs saglabojam to saikni ar senatni un mēs esam, tas rada mūsim pošporniecību un pošcīņu. Un tas svarīgi, lai cits tevi cīnātu, ir būt pošam sevi cīņāt. Un tas ir, par to mēs arī viesturī mēs liekam akcentus, pīsim uz taidam lītam, kas mūs škir, nevis škir, bet tas, kas vīnoja. Pīsim, ir dažādi viesturiski, kā es zinu, ideologiski bija. Ideologija, pīsim, ka viesturi, kas kalpo ideologijai, ja bija tā, ja fakti runāja pret kaut kādu ideologiju, tad sliktok ir tieši pašiem faktiem. Bet viesturi, protams, nav vienkoša, ir, ja ir sarežģieta, bet viesturi ir daudz saskarsmes punktu, kur mēs varam atrast, gan, pīsim, daudz kūpiegu viesturi, pīsim, Latgales, Vidzemes senajiem latgaļiem, gan Baltkrīvēs, gan Krīvēs. Un tas mūs viss kūpīgi vīnoja. Un tāpat, pīsim, pirmos republikas laikā mūsu deputāts Francis Trasons, kas bija viens no izcilokajiem 20. Gadsimta sokumā latgaļu kultūras un politiskiem darbinīkiem, iz Latvijas saimā purstāvē ne tikai latgaļus, un ne tikai latgaļus, bet arī leivus, par to, ka leivim nebija sava deputāta. Un tādi, nu, fakti, tas, kas mūs vīnoja un kas ir pozitīvi, tas ir svarīgi mūsim visiem joskutos. Un varbūt vairāk nevajag skatāties uz kaut kādam kaujam senajam, kur tika uzvarāta viena vai otra tautība, bet tieši joskutos uz tādiem notikumiem, pīsim, kā indulis un ārie, kā ūtraižo, kā itīs dažādas kultūras apzavīnojās. Un mūsim jorespektē gan vīna puse, gan ūtra. Un tad mūsim arī nokūtnī tas nes pozitīvus augļus. Un es gribētu Daumantam arī no mūsu puses pasniegt mūsu jaunu, nesam tikai īvīstu karogu, Latgales karogu, kurā ir arī senu latgaļu krosis un jā, vai tot lūdzu arī Daumantam pasniegt to karodziņu. Jā, paldies par uzmanību. Paldies Mārim Rumakam, viņš aizskāra ļoti daudz interesantas tēmas un domas, par kurām mēs varbūt varēsim tā dziļāk iepazīties arī zinātniskajos lasījumos, bet kamēr mēs vēl to visu pārdomājam, aicinu dārdus uz dziesmu un pēc tam pulcējamies teltī. Mēs arī mēģināsim latgaļu mēlē kaut ko, vienot šo svētus un mīlot mūsu zemi. Nu jau reņās izpeldījā, izpeldījā, divi siermi, kumeleņi, kumeleņi, līnam bējāt zvaigžņu dēčis, sazvaigžņu dēčis, ūtram saunā. Sarausējā zelta grūtā.
zelta grūžus sudobrēt.